Re, viss ēters ir te! Lēmumu evakuēties viņi pieņēma stundas laikā, līdzi paķerot vien pasi un somu. Meitas Ērikas 15. Dzimšanas dienu svinēja uz Polijas robežas. Jā, tā Latvijā no Odesas ieradusies kara bēgle Agita Ļebedenko ar abiem bērniem pusaudžiem. Par galamērķi izvēle sievietei šaubu nebija. Viņas tētis bija latvietis un šeit mīt arī rāt. Taču tagad dzīve jāsāk no nulles, tostarp meklējot dzīves vietu, iespēja bērniem mācīties, bet pašai strādāt. No saudzes turpina Aija Kince. Labrīt, labdien, labvakar. Sveiki. Lūdzu, paldies. Aliņš, maize, gaļa. Malako zabila. Piens. Papa tak čuť noģot nenaučil. Tētis mani neiemācīja latviski. Es to nožēloju. Agitai nebija divu domu, kur bēgt no kara pārņemtās Ukrainas. Uz tēta dzimteni. Umiņā ķies latviši. Mans tētis ir latvietis, bet viņš bija armīnieks. Viņš neatgriezās Latvijā, bet ir viņa māsa un manas māsīcas. Meklēsim tagad rokā, jo mums nebija cieši kontaktu. Tāpēc mani sauc Agita, meitu Ērika. Tā tētis gribēja. Ērika savu 15. Dzimšanas dienu sagaidīja automašīnā, no Polijas braucot uz vectētiņa zemi. 15 gadi viņai palika vakar. Mēs ceļā sagaidījām dzimšanas dienu. Skola un koledža. Mēs visus pametām. Dēls mācās par programmētāju. Meita 9. Klasē. Abi pusaudži ir apikuši un nerunīgi. Maz gulēts. Dzimtās Odesas vietā saldus pakalni. Es to cepuri no mājām paņēmu. Kā talismanu. Slikti. Visas draudzenes tur palika. Odesā palika arī tētis, jo vīriešus līdz 60 gadiem no valsts neizlaižu. Mēs aizbraucām stundas laikā, sāka lidot bumbas. Nu, tālumā redzējām sprādzienus. Paņēmām somu un trīs pases. Pat ēdienu nepaņēma. Grīvenes man bija. Līdz Ļvivai tikt. Brauciens diezgan traks. 24 stundas uz riteņiem bija. Bēgļiem pakaļ devās Reinis Doniņš, kādreizējais saldus mērs, tagad uzņēmējs. Dziļi sirdī jau mēs visi gribam palīdzēt un jūtam līdzi pat ar asarām acīs. Bet nu, cik ir tiešām tie īstie darītāji, par to jau ir tas jautājums. Doniņš bēgļus arī izmitinājis. Agita, Ērika un Vladimirs savā jaunajā virtuvē satiek Ivaru Naumani. Viņš ir pašvaldības policijas priekšnieks un būs viņu mentors jeb palīgs, lai sakārtotu visus jautājumus. Es atbildu par jums šajā pilsētā. Es gribu strādāt. Jums ir kāda ukraiņu nauda? Nav. Agita ir bērnudārs pavāra un gatava sākt strādāt kaut rīt. Jauniešiem vajag skolu. Mēs to visu risināsim. Jā. Nu, mazpilsētas iespējās, protams, bet nu, centīsimies. Jā. Tagad latviešu un ukrainietes meitai Agitai Ļebedenko jāmācās jauni vārdi latviski. Karš, miers, palīdzība, darbs, mājas un cerība. Aija Kīncainis Kupčs, Latvijas televīzija.